Man ir aprīkojumā tāda kociņa, uz kuru vienkārši var uzdurt. Ja ir kādi 20 teritorijā, tad vairāk arī nevajag. Bet, ja ir vairāk, tad var izmantot pinceti, tad viņi nav jādur. Uz painītiem vāks vajag, lai viņš neaizbēg projām uzreiz arī. Ar talsinieci Ainu Jēkabsoni tiekamies pie Vilkmuižas ezera, kas Spānijas kaiklemežiem ir kā paradīze. Mitra, ēnaina vieta, daudz koku sakņu, kurās paslēpties. Paskaties, paskaties, pacel kāju 4 gabalus. Zem kājas tev bija. Man bija kokā vairāk, tas tikai gailenis lasot. Ja visi lasītu pa vienam spainim, talsos gliemežu nebūtu, tā pārliecināta ir Aina Jēkabsone. Mazliet vairāk nekā stundas laikā viņa salasīja 5 kilogramus. Paša sētā dažu gadu laikā izdevies cīņu ar kailgliemežiem uzvarēt ar dažādām metodēm, sākot no fiziskas salasīšanas līdz slēpņu veidošanai zem veciem dēļiem. Citrus augļu mizas, ļoti labi garšo greifrūts, tamlīdzīgi. Aiziet vakarā uz restorānu un nolas viņus. Taču nereti iedzīvotāji lielākā problēma ir bezcerīgā cīņa, ja apkārt ir citi aizauguši nesakopti īpašumi. Tāpēc Aina Jēkabsone savu īpašumu sargā. Tātad sals, kaļķis tika bērts, pelni, olu čaumulis. Pelnus un olu čaumulis nevar nodrošināt normālu apjomu, lai tu varētu viņiem ierūgu to joslu uztaisīt. Viņi tāpat pēc lietas lien pārpelniem un tā tālāk. Gan laikapstākļu, gan neveiksmīgās cīņas dēļ šovasar Talsu pilsētā ir vizuāli acīm redzams, ka kailgliemežu kļuvis vairāk. Viens gliemežis, viens īpatnis var izdēt līdz pat 500 olām sezonā. Līdz ar to šīs 500 olas nākamajā vasarā būs 500 jauni gliemeži. Un ja šī apkarošana netiek veikta, vai tiek veikta netik efektīvi, netik veiksmīgi, tad gliemežu skaits pieauga pie labvēlīgiem laikapstākļiem. Talsu novadam šis būs pirmais eksperimentālais gads, kad novads iesaistīsies kailgliemežu cīņām. Šobrīd izsludināta cenu aptauja, lai publiskās teritorijās tos apkarotu ar limacīdiem. Ja šī cena aptauja noslēgsies veiksmīgi un līgums tiks noslēgts, tad šī gada vasarā šī ierobežošana ar dzelzs fosfātu saturošiem limacīdiem tiks veikta. Tikmēr lasot kailgliemežu, talsiniece Aina Jēkabsone aizdomājas, ka līdzīgi kā suņu ekskrementu savākšanas urnas, ik pa posmam pilsētā varētu būt arī sāls kastes, kur garām gājēji varētu iemest nu pats salasītos kailgliemežus. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.